Re! Viss ēters ir te! Latvija septembra pirmajā pusē saņēma priekšfinansējumu 13%, jeb 237 miljo eiro apmērā no kopējā valstī pieejamā Eiropas atveseļošanas fonda finansējuma apjoma 1,82 miljardiem eiro. Maksājums palīdzēs uzsākt Latvijas atveseļošanas un noturības plānā izklāstīto svarīgāko investīciju un reformu pasākumu īstenošanu. Un šis būs viens no tematiem, ko mēs šorīt pārnāsim ar Eiropas komisijas priekšsēdētājs izpildvietnieku Valdi Dombrovski. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Sarunu sāksim ar to, ka mēs pirms brīža jau runājām ar Rīgas konferences vienu no organizētājām Žanetu Ozoliņu. Ja arī jūs piedalīsieties šajās diskusijās, šajā formā, šajā konferencē, kā jūs iezīmētos būtiskākos jautājumus, izaicinājumus Latvijā un mūsu reģionā runājot par drošību un ārpolitikas jautājumiem, un tad kurš būs tas diskusiju flanks, kurā jūs piedalīsieties vairāk? Jā, ja runājam par Rīgas konferenci, tad es principā piedalīšos diskusijā, kas vairāk saistīta ar Eiropas zaļo kursu un kā tas ietekmē arī plašāk, teiksim, ekonomiku un arī citas politikas, principā par to, kādā veidā Eiropa virzīsies uz klimata neutralitāti. Zaļais kurss Eiropa šobrīd nav sev, tomēr mazliet kājā iešaus šāds viedoklis plaši izskan dažādos komentāros, ņemot vērā ārkārtīgas strauji pieaugušās gāzes, dabas gāzes, arī elektroenerģijas cenas, ar ko tagad saskaramies mēs visi. Pārtika rezultātā arī paliek dārgāk, daudz tiešām inflācija kāp. Ar vien augstāk un daļa vainas esot arī tajā zaļajā kursā tomēr. Jūs jau minējāt, ka faktiski galvenais cenu kāpuma cēlons pašreiz ir augstās dabas gāzes cenas, kas ir fosilais, kurināmais un zaļā kursa mērķis ir tieši virzīties projām no fosilā kurināmā, lai arī šāda veida situācijas vairāk neatkārtotos. Protams, pašreiz arī Eiropas Savienības līmenī šis jautājums tika risināts un tieši vakar arī Eiropas komisija prezentēja tātad iespējamo pasākumu kopumu, ko dalību valstis var īstenot, lai šo pašreizējo cenu kāpumu kaut kādā veidā amortizētu. Kas ir būtiskākais, ko dalību valstis varēs īstenot? Tātad tur ir iespējas īstenot gan mērķētus pasākumus iedzīvotāji, īpaši nodrošināto iedzīvotāju atbalstam, gan iespēja, piemēram, uz laiku samazināt nodokļu likmes, gan citi pasākumi. Mēs zinām, ka arī Latvijā, piemēram, tiek īstenot pasākumi, kas ir vērsti tieši uz iedzīvotu atbalstu. Ja gan jau par pieteikto tematu par Eiropas atveseļošanas un noturības mehānismu šiem plāniem Eiropai un nacionālos plānus, skatot attiecībā uz Latviju, tagad ir ieviešanas posms. Mēs jau minējām 237 miljonu eiro apmērā pirmais priekšmaksājums jau ir saņemts. Ko šis tas ieviešanas posms kopumā sevi ietver? Latvijai. Jā, tātad pašreiz Latvija pirmo maksājumu ir saņēmusi un turpmākos maksājumus Latvija varēs saņemt īstenojot konkrētus investīciju projektus un reformas. Tātad tālākie maksājumi jau ir saistīti ar plāna praktisko īstenošanu un tur mēs zinām, ka uzsvars tātad ir uz ekonomikas zaļo un digitālo transformāciju, kur jānovirza, Latvija novirzīs nedaudz virs 37% zaļai transformācijai un 20% digitālai transformācijai un tāpat ir būtiskas reformas virknē joma, tā skaitā piemēram veselības aprūpē, veselības aprūpes pakalpojuma pieejamības uzlabošana, sociālā iekļautība, virkne pasākumu, kas saistīta arī ar prasmēm uzņēmējdarbības vidas uzlabošanu. Skatot šo plānu kopumā, kāds ir jūsu prognozes, vai Latvijai tiešām tā viss veiksmīgi arī noritēs ar šo reformu īstenošanu? Pašreiz praktiski tas ir šo plānu īstenošanas jautājums. Tātad pietiekami ilgi bija sarunas starp Latvijas valdību un Eiropas komisiju šī plāna izstrādes gaitā. Līdz ar to var teikt, ka kopumā ir izdevies labs kvalitatīvs plāns. Pašreiz ir svarīgi, lai tas tiktu attiecīgi arī īstenots. Jā, bet pašmāja liela aktualitāte, protams, ir nākamā gada valsts budžets, vakar to iesniedz izskatīšanai Saeimā. Valsts parāds nākamgad varētu sasniegt 52% no iekšzemes koprodukta. Pirmo reizi tik liels budžeta deficīts varētu sasniegt 4,8%. Protams, dzīvojam pandēmijas raisītā krīzē, bet skaidrs, ka visa nauda, kas tiek aizņemta, kādreiz arī ir jādod. Kā vērtējat nākamgad sastādīto budžetu?
Jā, nu, te es varbūt sākumā par šo kopējo uzstādījumu, kāds ir Eiropas Savienībā, tātad nākamgad vēl turpinās darboties nu, atvieglojumi no Eiropas Savienības fiskālajiem noteikumiem. Līdz ar to dalību valstīm netiek noteikti konkrēti budžeta deficīta mērķi. Līdz ar to tas, kas ir būtiski, arī veidojot nākamā gada budžetu, jau vērtēt, kāda ir tā ietekme uz turpmākajiem gadiem, jo sakot no 2023. Gada atsāks darboties Eiropas fiskālie noteikumi. Līdz ar to jāvērtē, lai šie atbalsta pasākumi būtu mērķēti un arī laikā ierobežoti un neradītu pastāvīgu slogu uz turpmāko gadu budžetiem. Jā, no ekonomikas vērotāji tieši to arī uzsver, ka ļoti svarīgi ar atbalsta pasākumiem nepārsildīt un nepārkarsēt ekonomiku. Tas nav tikai par Latviju, tas ir arī globāli par to, lai mēs tādā hiperinflācijā nenonāktu. Cik liels risks jūsu skatījumā ir, ka mēs varētu tiešām ļoti augstās inflācijas apstākļos nonākt? Nu, es domāju par hiperinflāciju runāt, te nav nekāda pamata. Pēdējo mēnešu laikā tiešām inflācija ir pieaugusi, un tieši tāpēc ir jāvērtē arī šo atbalsta pasākumu ietekmus cenām, un kā jūs minējāt, lai nenotiktu ekonomikas pārkaršana. Un te, piemēram, svarīgs jautājums arī apgūstot Eiropas Savienības fondu līdzekļus, apgūstot šos ekonomikas atjaunošanas plānu līdzekļus, vērtēt arī, piemēram, kopējās ekonomikas jaudas, piemēram, celtniecības jomā, plānot projektus tā, lai neradītu nu, kaut kādu milzīgu projektu apjomu vienā gadā un iekritumus turpmākajos gados, jo tas tādā gadījumā tiešām var aiziet nu, pamatā uz sadārdzinājumiem šīs papildus izmaksas. Līdz ar to te būs svarīga arī pareiza investīcija plānošana turpmākajos gados. Par būvniecības projektiem runājot, būvnieku kartels ļoti karsts temats, iespējams, ļoti iespējams, ka Latvijai būs krietni daudz naudas jāatdod, kas no Eiropas fondiem tika ņemta, lai īstenot šos lielos būvniecības projektus, kas varētu būt arī tad īstenoti karteļa vienošanās ietveros. Cik lieli ir tie riski, ka arī pēc tam jau tagad tālāk, īstenojot dažādus lielos investīciju projektus, Latvija ir sevi nodrošinājusi, lai vēlreiz nesaskartos ar to, ka nauda būs jāatdod? Nu, ļoti gribētos cerēt, ka faktiski mācības arī no šī iepriekšējā gadījuma ir gūtas un ir tātad nepieciešamās kontrolas sistēmas, lai šāda veida gadījuma neatkārtotos. Ja mēs jau minējām pandēmijas fonds, jo projām turpinās Latvijā, visā pasaulē Latvijā gan šobrīd ļoti strauši saslimstības pieaugums, arī stacionāto pacientu pieaugums uz 3 mēnešiem izsludināt ārkārtējā situācija, noteikti dažādi ierobežojumi mūsu valstī. Jautājums jums kā bijušajiem valdības vadītājiem jūsu redzējumā par valdības spēju šobrīd risināt un tikt galā ar šo pandēmijas radīto krīzi, arī, lai arī mazināt šo saslimstību mūsu valstī. Nu, jāsaka, ka pandēmija ir visā pasaulē un visā Eiropas Savienībā. Mēs redzam, ka nu, arī Eiropas Savienības ietvaros situācija saistībā ar Covid izplatību mēdz samērā strauji mainīties. Un dažādos laikos ir bijušas situācijas, ka viena vai otra vai trešā valsts ir visvairāk ietekmēta no pandēmijas. Taiskaitā, piemēram, bija periods, kad Beļģija bija pandēmijas visvairāk skartākā valsts. Līdz ar to nu, te ir svarīgi vienkārši, lai valdība atbilstoši situācijai reaģētu un īstenot nepieciešamos pasākumus. Un vēl viens jautājums, protams, ļoti nozīmīgi ir starptautiskie lielie partneri Eiropas Savienībai. Viens no tiem ir Amerikas Savienotās valsts. Nu, tur tāda dažāda rīvēšanās, dažādas dzirksteles ir bijušas diezgan ilgu laiku. Jums arī jūsu pārziņā ir ļoti lielā mērā tās attiecības, kas veidojas tieši tajā ekonomiskajā plāksnē un tirdzniecības plāksnē ar Amerikas Savienotajām valstīm. Kas šobrīd tur ir iezīmējies? Nu, jāsaka, ka kopš Baidena administrācijas darba sākuma tās tendences kopumā ir pozitīvas, ir izdevies tātad, piemēram, panākt vienošanos Airbus Boeinga disputā, kas ilga ļoti daudzus gadus, ir izveidot tirzniecības tehnoloģijas padomi, kur Eiropas Savienība un ASV sadarboties jautājumos, kas saistīti ar jaunajām tehnoloģijām, ar teiksim, starptautiskiem standartiem, tiem līdzīgiem jautājumiem. Viens problēma jautājums, kas ir palicis no Trumpa laikiem, ir saistīts ar tērauda alumīnija tarifiem. Pašreiz mēs ļoti intensīvi strādājam, lai nu, arī šo jautājumu atrisinātu. Kā jūs domājat, cik ilgs laiks būs nepieciešams, lai to risinātu? Nu, laika ir maz. Principā mums ir šis jautājums jāatrisina līdz 1. decembrim. Nu, ko mēs sekosim līdz, kā tad izdodas arī šo jautājumu risināt. Paldies šorīt par sarunu, lai veiksmīgs dienas turpinājums jums. Paldies.
Šajā rītā mēs sarunājamies ar Eiropas komisijas priekšsēdētājas izpildu vietnieku Valdi Domu.